Izlase kopā pirmo reizi sanāca jau pirmdien, savukārt šodien bija pirmais treniņš Boba Hartlī vadībā. Pirmajā treniņa nedēļā viņa rīcībā ir ļoti jauns sastāvs. Pērnā gada pasaules čempionātā no šiem vīriem piedalījās vien Razgals un Pavlovs. What we want to do this week is mainly invest in players that we don't really know, young players. We also have a few players from the Up Tibet pro league, so like it's their second day on the ice. It was my first day watching them, and I like the attitude, I like the execution, we'll have a good week of work. We're going to evaluate those players every day, and we're going to keep some of this group for next week when the veterans will be coming in. Viņš arī nāk no Ziemeļamerikas, tā kā visiem Ziemeļamerikas treneriem svarīgs ir spēles stils, lai būtu smaga strādāšana, visu laiku strādā ar kājām, fiziska spēle. Un es arī nāku no Ziemeļamerikas, tā kā es domāju, ka es zinu, ko viņš no manis vēlas, un es darīšu visu, lai tiktu uz pasaules čempionātu. Eduards Straumaks ir viens no trim izlases kandidātiem, kurš ikdienā spēlē NCAA jeb ASV koledžu čempionātā. Vēl Amerikā studē un hokeju spēlē arī aizsargs Gvido Jansons un uzbrucējs Filips Buncis. Traumakam šosezon padavās šis lieliskais vārguvums. To atspoguļoja arī Ziemeļamerikas vadošie sporta mediji. Visi trīs studenti šobrīd ir izlases rīcībā, lai gan ASV turpinās mācību gads. Es sarunāju profesoriem, runāju ar akadēmisko padomnieku. Mums ir vietas komandā un es paprasīju, vai ir tāda iespēja, un viņi teica, jā, ja tu sarunā ar profesoriem. Nākošajā dienā aizgāju parunāt ar profesoriem, teica, ka būs kārtībā, domāsim, darīsim. Sazvanīsimies Skype'ā un tad jau redzēs. Ja es tikšu uz čempi, tad jā, māja beigās būs eksāmeni privātie, tā kā kaut kā tā. Nākam pirmdien izlases rindas papildinās vairāk pieredzējušie hokejisti. Šogad neviens hokejists valstsvienībai nav atteicis. Neskaidrības ir vien par Kasparu Daugaviņu. Viņam ceturtdien tiks veikta rokas operācija. Pirmās pārbaudes spēles izbraukumā pret Norvēģijas izlases Latvijas valstsvienībai 6. un 7. aprīlī.